Kad saules māmuļa, nogurusi garajos dienas darbos, aizgāja nosnausties, mēnestiņš nolēma nevien nemanīts aplūkot zemi. Tas bija vēl pavisam jauns mēnestiņš. Mazs smails deguntiņš, apaļa pierīte, bet virs tās spošs radziņš. Tāds lūk viņš bija, mūsu mēnestiņš. Pastūmis nost pūkai no mākoņa segu, tas patecēja pa debes taku un ieliec tieši sirmās egles cekulā. Egle sašūpojās, mēnestiņš nenoturējās un ripu rapu noripoja pa egles kuplajiem zariem lejā. Izbaidīja mazu zaķēnu, kas vēl nebija pagūst pamosties no garā diendusa. Mēnestiņš to tvarstīja, lēkāja abi pa eglāju, pa pļaviņu, kamēr piekusa. Paklau, man šķiet, ka manā vēderā kaut kas nav kārtībā. Pēkšņi apstājies un saslējis ausis, domīgi teica zaķēns, un aptaustīja ar ķepiņām vēderu. Nu kā tad, gluži tukš? Ko lai mēs tagad iesākam? Mēnestiņš bija neziņā. Zaķēns sāk smieties. Jocīgais! Vai tad tu nesaproti, ka man gribas ēst? Man vienkārši jāpēd, un atkal viss būs kārtībā. Protams, labāk būtu paēst kaut ko garšīgu. Viņš lapatikā pakustināja ūsiņas. Paēst kaut ko garšīgu. Mēnestiņš klausījās un brīnījās. Es nekad nekā neesmu ēdis. Nekā garšīga. Tad tāpēc tu esi tik sīks un mazs. Tavs vaidziņš tik plāns, ka tikko saskatāms. Tev kārtīgi jāpēd. Māmiņa saka, kas nēd, tas nekad neizaugs liels. Jā, tu taču gribi izaugt liels. Protams, gribu. Tev tūlīt jāpēd un vienmēr jāēd. Tad tu drīz vien kļūsi tāds un zaķēns piepūtu vaigus. Visi tev saugs par mēnestiņu apaļvaidzi. Apaļvaidzis! Sajūsmināts nočukstēja mēnestiņš, un viņa zelta radziņš iemirdzējās divreiz spožāk. Skrejam, iesaucās zaķēns, un lika ļekas vaļā. Mēnestiņš viņu tikko spēja panākt. Kolhoza lauks viņas sagaidīja ar baltām kāpost galviņām, ar sārtu burkānu kaudzēm. Zaķēns tūlīt klāt un ņēmās graust, kā skraukšķi vien. Mēnestiņš pabada radziņu, parušina ar degunteli, tas ar viss. Negaršo, zaķēns apvainojās. Kāpēc negaršo? Ļoti garšo. Man laikam tikai vēl īsti negriba sēst, atrunājās mēnestiņš. Iešu palūkot, kas notiek pasaulē. Ei, tik atceries, kas slikti ēd, liels neizaug, atteica zaķēns ar pilnu muti. Mēnestiņš jau kūleņoja pa arumiem, pārliec grāvim, ieripoja augļdārzā. Drīz vien arī tam bija izvēlies cauri un pagalmā iekšā. Pakāpās pie visiem logiem, paskatījās, visur klusums, visi guļ. Te pamanīja, viens lodziņš vaļā. Paklausījās, iekšā, skrab. Kas tur tā ņems? Mēnestiņš žvikt pa logi iekšā. Asti vien nokust, pelēns iemūk alā. Ko tu te dari? Uzsauc mēnestiņš. Klusums. Atbildes nav. Mēnestiņš pabāž zelta radziņu alā. Bet tā tik šaura, tik līkumaina. Nē, labāk jau tādā nelīsta. Tā kāpjas uz plaukta. Paskatīsies, ko tas pelēns tur grauzis. Re, siera ripiņai mala nost un speķa šķēlītē zobi samanāmi. Un ievārījumi burciņu vaļā. Tavu traku izēdāju, brīnas mēnestiņš. Vai lielā runča te nav? No alas atskan sīka balstiņa. Lielā runča? Nē, laikam nav. Mēnestiņš drošības labad vēl pārlūko visus kaktiņus. Nāc vien laukā. Saimniec trīs naktis pēc kārtas te lielo runci laiž iekšā. Saka, no mums pelēm vairs glābiņa nesot. Bet tas nav tiesa. Pie tās ievārījuma burkas es neesmu ne solīts spēris un pie cukura graudiem arī ne. Ansīts un ieviņi te našķējas. Parau, pat vāku burkai nav uzlikuši. Pie sieres bija, kas ir, tas ir. No siera aug liels, bet man taču jāaug. Cik liels tu gribi izaugt, vaicāja mēnestiņš. Maz drusciņ lielāks par mūsu mai runci,
tad es viņu iedzītu alā un pats sēdēt priekšā visu nakti, tāpat kā viņš vakar darīja man, sacīja pelēns, un to iedomājoties pacais prieks sāk smieties un plaukšķināt ķepiņas. Ar mēnestiņš smējās kā kutināts. Tev jau var derēt paaugties, sacīja pelēns. Nāc, ēdīsim to sieru uz pusēm. Derētu gan, atzinās mēnestiņš, bet sieras man negaršo. Kas tad tev garšo? Nezinu, varbūt saldumi. Nē, nē, tos nedrīkst. Zobu būs pa galam, iesaucās pelēns. Man jau nav zobu, atzinās mēnestiņš. Nav zobu? Kā tad bez zobiem? Iznāk, ka tu jau esi vecs, bet es domāju, ka tev vēl jāaug. Pelēnām aiz brīnumiem pat siera drupatiņas nokrit zemē. Es neesmu vecs, man, protams, vēl jāaug, mēnestiņš pikti piesīt ar savu radziņu. Es vēl augšu, tu redzēsi. Nezinu, pelēns šaubīgi šūpoja galvu. Kas neēd, tas neaug. Ak tā, mēnestiņš tā sapiktojās, ka iebāza savu zelta radziņu, ievārījuma burkā līdz pašam dibenam. Tad skaties, ko es daru. Bet pelēns tik šūpoja galvu. Kārumnieks, našķētājs. Tas nu bija par daudz. Mēnestiņš sadusmojās un pameta pelēnu tumsā. Aizskrēja mājās, apsedzās ar mākoņu segām un trīs vakarus nevienam nerādījās. Kad lielais aizvainojums beidzot bija pāri, nolēma apciemot zaķēnu. Tas es tu, mēnestiņ, tā izaudzis. Abi vaigi tik apaļi kā kāpost galvas. Īsts apaļvaidzis, brīnījās zaķēns. Mēnestiņš priekā smaidīja vien. Tūlīt steidzās parādīties arī pelēnam. Tas gandrīz vairs nepazina. Kā tad tā? Es graužu visu, kas tik priekšā, bet audz tu. Kārumnieks, našķotājs, raudulīgi pīkstēja pelēns. Nebēdājies, gan izaugs ar tu. Tev jau tik vien darba kā graust, bet man pasaulē gaisma jārāda, kamēr saulīt atpūšas. Jāuzmanā, lai labie sapnīši neapmaldas, lai atro ceļu uz bērnu gultiņām. Un mēnestiņš pasmaidīja tik gaiši, ka izgais pat pelēna bēdas, un sapnīši teciņas vien skrēj pie bērniņiem. Verti kactiņas ciet, lai arī pie tevis kāds atlīgo. Ar labu naktiņu.